Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Šī ir veiksmīga sezona. Kas ir noticis? Vairāk naudas, vairāk prāta? Nu, es domāju, ka tas, ka mēs arī nesēžam uz vietas un mēs meklējam vienmēr visu to kaut ko jaunu, kaut ko mēģinam. Un, protams, ir brīži, kad nekas neiznāk, nekas neizdodas, bet pēkšņi kaut ko atrod varbūt un tev tas aiziet. Un tu tam notici. Un es domāju, ka šogad bija daudz visādas jaunas lietas, jaunas ekipējumas. Pēkšņi kaut ko atrod, tu man saki. Ja mēs te redzam tev startā, varbūt ieraugot šo te skatu, tu varētu uzreiz atcerēties, ko tu atradi šajā sezonā? Ko es atradu? Jā. Man jāprast. Spēku. Jā, patiesībā es biju pārsteigta pēc tā, ka man bija šī trauma rokas, jā. Kad man starts nemaz sezonas sākumā varbūt nebija tas labākais, protams, jo es reāli sāku trenēties tikai roku sāku trenēt tikai augustā, bet Sočos man bija ļoti labs starts, uzskatu, pēdējos posmās man jau bija top 6 starts, kas man tiešām pārsteidza un tā kā dod tādu motivāciju tālāk strādāt un jā. Aha. Un arī, kad man patīk, man priecē, ka Mārtiņš man daudz palīdz un es cenšos dažreiz man liekas, ka man nekas nesanāk un nekas neiet kopā ar to kamanu, bet… Nu Mārtiņš ir savu vietu autoritāti, jā, tā kā blaks. Jā. Jā. Kristera, tavā gadījumā tev ir svarīgi, kad, nu, kad tev kāds dod padomus, jo, zin kā, vecim ir citādi varētu būt. Jā? Ko tu man tas stāsti? Es arī brauc, jā, un kā? Nē, nu, jā, manā gadījumā ir tā, ka es arī ļoti uzticos Mārtiņam un tā. Nē, protams, es savu vārdu arī pasaku kādreiz, kad man kaut kas šķiet, ka varbūt ne, Mārtiņa tev nav taisnība un tā, vai ne, bet jā, es uzticos, viņš tomēr ir, nu, daudz, tā teikt, gribētu teikt tāds pamatlicējs tam visam kalniņu sportā, vai ne, tur viss gadu gājumā ir gājis tam cauri un tikai ar domu, lai atrastu tehnikā viss tas nianses un ko viss, pieņemsim, Vācu rūpnīcas ir meklējuši, to pieņemsim, nu, tā teikt, Mārtiņš, jā. Nu, protams, viens pats ne, bet, nu, ar palīdzību, bet es gribētu pateikt, ka tas viņu tāds nopelnis. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.